tagad būs angliski, un man viss, kas ir šeit, ir franciski, bet tas ir, tagad man vajag pats būt turks. Tas ir tā. Adam, so thank you, Lord Jesus, for this, our brother, and bless everybody here. So come Holy Spirit, fill us, so that as we speak, and we can, not that I speak for myself, but you yourself, who will speak through our mouth, in the name of Jesus Christ, and the power of the Holy Spirit. Amen. Nevis mēs savā spēkā runāt rūpēt, lai svētās garst savu mūsu runā, un atpiņš un apdod mūsu savu iespīst mūsu kūtu. Amen. So, we have seen more the history of the Holy Spirit, how it works, what he is, who he is. Tad mēs dzirdējām par to vēsturi, kāds ir svētās garst, kā viņš darbojās. And now, turks, kas mums... we will see more what, why does God send us Holy Spirit? Why did Jesus promise Holy Spirit? Un tagad mēs vairāk apskatīsimies, kāpēc Jēzus sūtīs svēto garu, kāpēc viņš ir nācis. And as I said, we should never separate Jesus from the Holy Spirit. Un kā jau Josefs iepriekš teica, tātad nekad nevajag nošķirt Jēzu un svēto garu. For the first thing what Holy Spirit does, he shows Jesus. That's the first thing he does. Tātad pirmā lieta, ko svētais garas dara, viņš rāda Jēzu. And all what Jesus says through his word becomes alive. Un tas, ko Jēzus saka, caur viņa vārdu nāk dzīvība. And he wants to create a new family. Un viņš vēlās radīt jaunu ģimeni. Yeah, you see, when Jesus met, when he was preaching to, in front of the people, jo, kad Jēzus mācīja cilvēku priekšā, there were his own family, came his brothers and sisters, his cousins and Un tajā laikā, teiksim, atnāca Jēzus ģimene, viņa brālēņa māsītes mamma. And he says, who is my brother, who is my sister, who is my mother? Un tad viņš jautāja, kurš ir mans brālis, mana māsa, mana māte? They who those who are doing the will of the Father. Tie, kuri dara tēva gribu. Well, they could have said those who are filled with the Spirit. Vēl varētu teikt, tie, kuri ir piepildīti ar svēto garu. And who are burning of love. Un kur ir dēļ mīlestībā. So, and finally, you know, when you look at this book you have, more book. Un ja jūs skatāties uz grāmatiņām, iekšā savās grāmatiņās, you know, there you have the 6 point. The 6 point is augošā ģimene. Un sastais punkts ir augošā ģimene. So, when in the Acts of Apostles, the apostles were waiting, the disciples of Jesus were waiting with Mary for to receive the Holy Spirit. Un tajā brīdī, kad Jēzus un apostoļi gaidīja svētā gara izliešanos, and when they were baptized with fire and spirit, un kad viņi bija kristīti ar ūkumi un svētā gara, the first thing what they did was not staying there praising the Lord and just staying there. They could not stay anymore inside, they just went out. Jā, un tajā brīdī, kad viņi bija saņēmuši svēto garu, viņi vairs nevarēja palikt vienkārši mierā. Ja viņiem vajadzēja iet un pustēties, viņiem vajadzēja iet ārā. That's what our Pope always repeats. Un tas ir tas, ko mūsu pāvests vienmēr atkārto. He says, when the Holy Spirit there is a movement and he puts us out, we have to get out. That is the Holy Spirit. You cannot stay inside anymore. Jā, tas ko pāvests atgādina, ka ja mums ir svētais garš, tad svētais garš mums liek kaut kur doties, iet ārā. So first the churches are empty when the Holy Spirit comes. They are empty because the Holy Spirit throws them out. Un baznīcas parasti tukšas, tad, kad ir atnācis svētais gars, jo svētais gars viņas katru cilvēku istam ārā no baznīcas, ielās. And then the church will be more filled because they bring back other people. Un pēc tam, protams, baznīca būs vēl vairāk piepildīta, jo pēc tam tiks vēl vairāk cilvēku iesaistīt. Because it's the Holy Spirit who created the church. Ja, tas ir svētais gars, kas radīja baznīcu. The first century was no buildings. No buildings. Buildings was man. We were the church. Un pirmajos gadsimtos vēl nebija celmes kā baznīcas. There were no cathedrals, basilics. Nebija katedrās, nebija baziliks. They met at home. Viss baznīca bija mājās. So, church was there where people, when Christians met, there was church. Tāpēc, ka baznīca bija tur, kur bija sanākuši kopā cilvēki. Tur, kur cilvēks attikās, tur bija baznīca. Where people loved each other, there was Holy Spirit.
Un tur, kur cilvēki mīlēja viens otru, tur bija baznīca. So when they attacked by attraction, you know, they were crazy, they were like drunk, they went out, you know, like a big feast. Hey, you know what, there's something happening there, something is happening. Un svētā kara piepildīja, viņi bija, kur viņi tā kā tradu, viņi bija pārņemti, yeah. Tā salietojušies ar vienām. So that it was, it was like, they had a new virus, you know, a virus, a good virus they had. Viņiem bija tā kā tāds labs vīrus, ja? Yes. Saslimuši ir tāds labi. You know, this is contagious, you catch it yourself. Un tad, kad tu saties kā cilvēku, tad tu pats arī tā kā ietekmējies arī dabot to slimību, labo slimību. So the thing is that he gives a power, it's not a magic power. Many people imagine, oh, we can, like the Americans usually, when I hear Americans preaching our brothers, Protestants, they say, he gives us power, the power of God is among us. They speak like this, huh? Yeah. Un nevajag domāt, ka tas svētais gars, tas ir kaut kā maģiskā, kaut kas īpaši maģisks, jā, tā ir daži protestanti, kas runā, no, tagad svētais gars nav par manīm, un... Especially Americans, because they are big country, so we power, power! Un amerikāņi īpaši, kur ir lielas, liela valsts, viņi mēģina to visu izplest, to rādīt, to spēku, kas ir liels. But the power, in fact, is love, is the power of love. Bet patiesībā tā, tas lielais spēks, tas ir mīlestības spēks. And the power of the Holy Spirit is humble, very humble. Un svētā gara spēks ir īstenībā pazemība. Holy Spirit likes very much silence. Svētājs garam īstenībā ļoti patīk klusums. It's only the beginning that he makes a lot of noise. Tie pašā sākumā ir ļoti liels tā tā troksnes aktivitātes. But after, comes down, because love, very noisy. Bet tam tas noklust, un jūs saprat, mīlestība, tas tomēr ir tāds vairāk klusāks. There was a friend here who said to me, Joseph, should we not change the music because this music is a bit sleepy? Un viens draugs iepriekš teica, ka šī mūzika, kas bija iepriekš, būtu jānomaina, jo viņa parāda tāda miegaina. Zemes miegaina. No, you know, Holy Spirit, you know, it's powerful, but it's the biggest power which exists, but it's the power of love. Un svētā gara spēks, tas ir ļoti, tas ir vislielākais spēks, bet tas ir tomēr mīlestības spēks. It's not violent. Viņš nav vardarbīgs. It does not impose itself. Viņš pats sevi tā kā neuzspiež. Holy Spirit is freedom. You feel when the Holy Spirit comes, you feel very free. Svētais gars tā ir brīvība, kad jūs saņemat svēto gārtu, jūs jūtaties ļoti brīvi. For him, word obligation, forbidden, or this is strange words. Un svētājiem garam vārdi aizliegts vai pienākums, tas ir kaut kas svešs. Yes, he doesn't impose, you know? Viņš nekad neuzspiež. He acts by attraction. Viņš darbojās caur piesaistīšanu. And one of the big points is joy. Un viens no būtiskajiem punktiem ir prieks. Now, when you look in the program here, un ja jūs skatāties uz grāmatiņu, I will follow a little bit the program of this. Un mēs sekosim Alpas grāmatiņas kārtībai. So there is in John chapter 3, 5 to 7. Un Jāņa evaņģēlijā 3, 5 līdz 7. Yes. Jesus says, he meets a man, his name is Nicodem. Un šeit satiek cilvēku, kura vārds ir Nicodems. You can compare him to Cantala Mesa yesterday. We saw yesterday the film. Ja, tie, kas vakarā bija skatījās filmu, un tur bija Cantala Mesa filmu, var salīdzināt ar cilvēku ar Cantala Mesa. A very academic person. Ļoti akadēmis. Very well, the doctrine of the church. Viņš ļoti labi zina baznīcas doktrinu. He knows what's true and what's not true. Viņš zina, kas ir patiesība, kas nav. He knows what's orthodox and what's heterodox. Okay, kas ir tas orthodox? And what is heterodox? Heterodox? Well, that means not correct. Kas ir tā tek nav pareizi, līdz galam. So, but was missing this life, you know, you can know, have a breath, like this, but you do not, you know a lot, but you do not experience yet. Jā, viņš Jesus Nicodems, Holy Spirit. Nicodems, viņš ir ļoti izglītots, bet viņam tāda liela galva, mazākas sirds, viņš nav izglītots garā, viņam nav tas garā. Yeah. And Jesus says to him, un Jēzus viņam saka, patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks netiek dzimis no augšanas, neredzē tam Dieva valstībā. He goes on. Un tur viņš turpina. Patiesi, patiesi, es tev saku,
ja kas nepietims caur ūdeni un garu, tad tas nevar iet Dieva valstībā. Kas no miesas dzimis, ir miesa, un kas no garā dzimis, ir gars. Nebrīnis, kā es to esmu sacījis, jums iedzims no augšiņas. Vējš uz kur gribedams, un tu dzirdi viņu kušam, bet nezini, no kurienes viņš nāk un kur viņš iet. Tāpat ir ar iekvienu, kas iedzimis no garā. So, you know, we know what the normal family, how do we exist? Mēs zinām, nu, kā mēs normāli ģimeni, kā mēs eksistējam, kā mēs darbojamies. Ir man, ir vīrs, un sieva, viņi satiekās. Meet, and then comes child. Un bērns iedzīst. Like that we exist. Un tā mēs eksistējam. That's the flesh. The flesh is always the flesh, always. Un pirmkārt, tas ir miesīgais. Meet, our nature. Tā ir mūsu dāma. And then comes the second birth. Un tad nāk otra piedzimšana. There is the meeting between the Holy Spirit and our spirit. Un tā ir tikšanās starp Svēto garu un mūsu garu. Yes. And we become new creature. Un tad mēs kļūstam jaunā radība Jēzū. You know, if I ask you, how do you look more like the father or the mother? What would you say? Ja jūs tā kā paskatītos uz sevi un jums jautātu, kas jūs tā kā esat vairāk? Jūs esat tēvs vai jūs esat māte? Yeah. What's the best in your family? Vai kas ir labākais jūsu ģimenē? What do you say? What do you like most in your family? Your natural family. Kas jums patiktu vairāk? Kas jūs teiktu, jums patīk vairāk jūsu ģimenē? Tēvs vai māte? You see, so when you see a family, for example, my parents, they came from big families. Ja Jozefs skatās uz savu ģimeni, uz savu tēvu un māti, tad viņi ir nākuši no ļoti lielām ģimenēm. My grandmother, my grandparents, my father said about 13 children. Viņa tēva ģimenē bija 13 bērni. Yes, so, and on my brother's side about 9. Un no mammas puses bija 9. Yes. And when you look at that, because I had many uncles and many aunts. Un ja Jozefs paskatās uz viņiem, jo Jozefam ir ļoti daudz tantes un onkuļi. And so I could see who I am. Tad es varu paskatīties uz viņiem un redzēt, kas es esmu. Because how I look more from this side, my father's side, and how I look more. Vai es vairāk izskatos no pēc sejas no tēva puses vai no mātes puses. And then you see also qualities from both families. Un mēs redzam kaut kādas kvalitātes ir tās iezīmes, teiksim, rakstur iezīmes no katras dzimtas puses. But also negative things you have. Bet jūs arī mantojat kaut kādas negatīvās lietas no dzimtas. My father said there were more choleric people, or would you get angry quickly? Man tēvs pusē vairāk bija tādi ļoti cilvēki, kas ātrijā beizgatījās un varēja kļūt dusmīgi. My mother said they're very calm, or they're very calm people. Un atkal mammas pusē bija ļoti tad mierīgi. And you can recognize when you see the photos, I have photos of them, you see, you can recognize that they look to the same family, you see the faces. Un skatoties uz ģimeni arī var pamanīt tās sejas līdzības katrā ģimenē. Can we see this also as Christians? Vai mēs to varam redzēt arī mūsos kā kristiešos? That we look more like Jesus. Ka mēs izskatāmies vairāk kā Jēzus. I've seen one, in Latvia, it's really interesting here in Latvia, you can see photos of Catholics, of Orthodox, of different Protestants, Lutherans and Baptists, you know, big photos where they all gather together. Latvijā mēs, mums ir tā laiva varbūt redzēt dažādu kristiešu fotogrāfijas, gan katoļu, gan pareizticīgo, gan protestantu, luterāņu. It's interesting, I learned it here, that you see, brilliant, the different, you know, you see which family they belong to. Tas ir interesanti, jo tas ir redzēt tieši šeit, no kuras, tātiek, izcelsmes, no kuras ģimenes, kurš nāk. Even the face seems to be, you have protestant faces, you know. Mums esot arī par protestantu sejas. We have Orthodox faces, you know. Mums ir pareizticīgo sejas. That is surely, but of course, yeah. I mean, I'm only saying the church you belong to somehow shapes you. Yeah. Tas, ko Jozefs mēģina pateikt, ir, ka baznīca kaut kādā ziņā veido mūs. Or the Latin church, the Latin Catholic church is different from the Belgian
Catholic Church. Un Katoļu baznīca Latvijas, Latvijas Katoļu baznīca atšķirās no Bēļu Katoļu baznīcas. Here they're very pious, people are very pious. Cilvēki šeit Latvijā izskatās ļoti dievbijīgi. Tas ir vairāk Latvijas stāsts. Don't they would be... Tas būtu Latvijas stāsts. They will not be like this. Because they want to be... Viņi They want to be authentic, you know? Viņi vēlās būt autentiski. And here they want to be... pious. Nu, Latvijā šeit vēlamies būt vajag pazemīgi. So we know what a good boy looks like in Latvia. Mēs zinām, kā labam boji. People have an idea what a good boy is like. Mums ir ideja, mums ir iedoma, kādam jāizskatās. It's different from Belgium, what is a good boy. Un tas atšķirās no tā, ko domā, kādam jābūt labam puikam Belgijā. It's different. It's interesting, eh? How we have an air of family. And the languages shape you. The languages shape you too. Interesanti salīdzināt, kā dažādās ģimenēs un dažādās kultūrās, kas ir un arī valoda maina kaut kā. I'm living between three countries. Žozefs dzīvojas ar trijām valstīm. I can see Germany. From my window, I can see Holland from my window. Varu redzēt Nīderlandi, Holandi. And you see, when you meet them, the Dutch are very different from the Belgians and from the Germans. They are clothed, the way they behave. Katrs vācietis un beigs un holandietis ir atšķirīgi. Viņi gan ģērbjās savādāk, gan runā savādāk. If you put there 10 Germans, 10 Dutch and 10 Belgians, you see it immediately. Ja jūs saliksiet 10 viens, 10 otrs, 10 trešos tautiešus, tad jūs reiz momentāli redzēs atšķirīgi. And so here the Holy Spirit, he works, you know, that all nations, they come closer to the love of Jesus. Un Svētais Gars darbojās tā, ka visas tautas kļūst tuvākas un tuvākas Jēzum Kristum. So the big obstacle is the sin. The sin distorts everything. Distorts the picture about God, of us. Bet lielākā problēma, lielākais traucējums ir grēks. Grēks, kas traucē mūs redzēt. But our picture is distorted, you know? Distorted. Mūsu tā bilde ir tas... Tas attēls, viņš ir tā kā izkropļots. Normally we should be like icons. Parasti mums būtu vajadzētu būt kā ikonē. But many people do not look like icons. Bet mēs neizskatāmies kā ikonas. I don't think about icons of the internet. It's also called icons. Nevis tās ikonas, kas ir internetā, vai aplikācijās. Because it's not people think when you speak about icons, it's people think about that. Jā, jo mūsdienās, kad mēs runājam par ikonām, tad jau sāk runāt domāt par to, kas ir telefonā. Now, therefore, if you want to know a little bit more what the Holy Spirit does, un ja vēlamies uzzināt vairāk, ko Svētais Gars dara, the highest letter of the Bible is the Roman, chapter 8. Un augstākā vēstule Bībelē būtu vēstule romiešiem 8. Nodaļa. It's the Mount Everest, you know, the Himalaya of the whole Bible. Kā Himalaju augstākais kalns, ja, tāds būtu Bībelē šī romiešiem vēstule 8. Nodaļa. So the first thing is, you know, the Holy Spirit, when he comes, he shows that we are forgiven. Un pirmā lieta, ko Svētais Gars dara, kad viņš atnāk, viņš rāda mums, ka mums tiek piedots. You know, as a saying I read, God gives, forgives. Jā, kā skan angliski labi, ka Dievs dod, un tad piedod. A man gets, and forgets. Un cilvēks ir kā saņem, un tad aizmirst. But it works better. So, and there, I would start to read the first thing, Roman chapter 8, verse 8, 1 and 2. Nodaļa, tad no tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādās pazudināšanās, jo dzīvības gāva likums Kristu. Jēzu tevi atsvābinājis no grēka un nāves likuma. So the good news is, all sins, Jesus attracts them on him, he becomes sin for us, he takes away all sins, he's the Lamb of God, takes all of his, all those that
Tā labā, labā vēsts ir tā, ka Jēzus paņem visus grēkus no mums uz sevīm, kā uz ģēnu, un visi grēki tiek atņemti, un viņš tiek tos paņemt. The biggest obstacle is the sin. Tad lielākais traucēklis ir grēks. There's a story of a holy person. Ir viens stāsts par vienu svētu cilvēku. And Jesus on the cross speaks to him. Un Jēzus no krusta runā ar viņu. Say, give me something. Viņš saka, iedod man kaut ko. Oh, okay, I give you all my goods, all my money, all my house, everything is for you. Un tas cilvēks saka, jā, es atdošu visu savu mantu, savu māju, tur naudu, visu. And Jesus says, give me something. Un Jēzus saka, dod man kaut ko. Okay, I give myself, my health, my freedom. Viņš saka, es došu visu sevi, savu prātu, savu veselību, savu spēku. Everything you can have. Visu tu var saņemt. And Jesus says, give me something. Un Jēzus saka, dod man kaut ko. He starts to cry. Un viņš saka, nesaprast, un saka, raudā. Un es tev, viņš saka, es tev jau visu atdevu. He said, give me your sins. Un viņš saka, dod man savus grēkus. The best thing we can give to him. Un tā ir labā tā lieta, ko mēs varam dot. That we love. When there's no sin, we are perfect. We love God. Jo tad mēs nonāksim pie mīlestības. Ja? Mēs atdodam savus grēkus, mēs varam vairāk pīlēt. And then, there is, you know, we are called, you know, be sons and daughters of God. Un mēs tiekam saukti par Dieva meitām un dēliem. There was a priest, you know, a Dutch priest, quite Henry Nouwen is his name. Un bija viens holandiešu priesters, Henry Nouwen. He had one big problem. Viņam bija viena problēma. He didn't know who he was. Viņš nezināja, kas viņš ir. It's also a problem in Latvia, I see. Tā arī problēma ir mums Latvijā. Problem of identity. Identitāte. Because the father is the one who gives the identity. Jo tēvs ir tas, kurš iedod mums mūsu identitāti. The mother is the one who gives life and well-being. Māte dod dzīvību un veselību. But the father is the one who tells you, you are you. You are not your mother, you are you. Un tēvs ir tas, kas iedod tev identitāti, iedod, pasaka tev, tu esi tu, un nevis. You have to be yourself. You are not a prolongment of your mother. You have to grow and become more and more yourself. Mm-hmm. Un tu neesi kaut kāds mātes turpinājums, tu esi pats par sevi. Tu esi pats. And where Jesus reveals who he is and who we are, it's at the moment of his own baptism. Un tad, kad Jēzus atklājās, kas viņš ir un kas mēs esam, It's his own baptism. Because there is the voice of the Father. Jo tajā kristības brīdī skan tēva balss. And the Father doesn't say. Un tēvs nesaka. You are what you do. Tu esi tas, ko tu dari. Wrong. Many people think I am what I do. Jo bieži mēs domājam, mēs esam tas, ko mēs darām. I have to do something, many things, to have a diploma, be somebody. Mums liekas, mums jādara daudz, kas jādara diplomi vai vēl kaut kas jāizdara. Show that I'm somebody, I have a name. Man vienmēr jādara, kas es esmu, kāds ir mans vārds, cik svarīgs esmu. That's not what the Father reveals to you. Tas nav tas, ko Tēvs mums atklāja. Oh, you are what people think about you. Un tu arī neesi tas, ko citi cilvēki domā par tevi. Or what you think yourself about you. Vai arī tas, ko tu pats par sevi domā. Wrong. Nepareiz. You only that what God thinks about you. Pats vienīgais, svarīgais ir tas, ko Dievs domā the par tevi. Tēvs. That's the reason that he is a father. Un tas ir iemesls, kāpēc viņš ir tēvs. He's also a mother, but he is a father. Viņš ir arī māte, bet viņš ir arī tēvs. Because for God is that he is both. Jā, mums jāatcerās, ka viņš ir abi. And you are not what you have. Un tu neesi tas, kas tev ir, kas tev pieder. Diploms or your friends, your titles. Tavi tituli kaut kādi sasniegti. Your references. Tavas kaut kādas atsauksmes. No, you are not this. You are more. Tu esi kaut kas vairāk. You are the son or the daughter, beloved daughter and son of God. Tu esi dēls vai meita, tu esi Dieva mīļotais bērns. Yeah, that's the thing we have to meditate, you know. And that lieta, ko mums vajadzētu meditēt. The highest privilege which exists. Un ko mums vajadzētu atklāt.
kas tas ir mūsu augstākā privilēģija, mūsu augstākā dāvana. Chapter 8, verse 14. Turpat tās romieši, Pāvila vēstule romiešiem, 8. Nodaļā 14. Jo visi, ko vada Dieva tēvs, ir Dieva bērni. So, when the Holy Spirit is pushing us, is leading us, we are children of God. Un Svētais Gars mūs kā stumj, mūs vada, un mēs esam Dieva bērni. And the biggest, you know, in the beginning of St. John's Gospel, un pašā Jāņa evaņģēlija pašā sākumā is 1 chapter 1:12. Bet cik viņu uzņēma, tiem viņi deva vārdu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdā. So, they receive those who receive Jesus, who believe in Jesus, they receive the power, when they have the word power again, to be child of God. Un tie, kas, tātad, so, those, tie, kas uzņēma viņu vārdu, tie viņš deva spēku, tie atkal atkārtojās vārdu spēks, būt par Dieva bērniem. You see, the thing is, God has only one son. One son. Dievam ir tikai viens dēls. Yes. He is begotten from the Father. Viņš ir Dieva mīļotais dēls. We are not begotten, we are created. Viņš ir dzemdināts, bet mēs esam radīti. Yes. And we were nothing. Un mēs bijām nekas. Nothing. And some people say, I'm nothing. Dažs cilvēks saka, es esmu neesmu. Nothing. Oh, second, I'm a sinner. Vai viņi saka, es esmu grēcinieks. So, these two things. Šīs divas lietas. When a nothing turns to God. Un tad tā, tiksim, ja nekas pagriežās uz Dievu. Then nothing becomes somebody. Tas nekas kļūst par kaut ko. Because God is in love with nothing. Jo Dievs mīl to neko. He loves the sinner. Viņš mīl grēcinieku. If I say, God, I'm nothing. Ja es saku, Dievs, es neesmu nekas. God is happy. Dievs ir laimīgs. Then at that moment you become somebody. Jo tajā brīdī tu kļūsti par kaut ko. He is a father who likes to create all the time. Jo viņš ir tēvs, kas vēlās radīt nepārtraukt. When the desert turns to God, kad tūkstnesis pagriežās uz Dievu, God is happy. Tad Dievs kļūsti laimīgs. Wow, let there be light! There's light. Jā, un tad lai tur ir gaisma, dzīvību, and there will be a garden coming out. Un tur būs dārs un augos. Yes, that God. Oh, when tamsus must be your darkness turns to God. Un tad tums pagriežās uz Dievu. Oh, God is extremely happy. Dievs ir ārkārtīgi. Light. Dod gaismu un to gaismu. And when a sinner turns to God. Un kad grēcinieks pagriežās par Dievu. God is in love with the sinner. Un Dievs mīl grēcinieks. Especially sinners who are hiding there. Where are you? It's looking on the type for sinners. Un īpaši tiem, kas slēpjas, tiem grēciniekiem, kas slēpjas, jo Dievs vienmēr meklē tos grēciniekus. Always, always, always first who acts, not we. He is always the first who acts. Jo Dievs vienmēr ir pirmais, kurš darbojas. He's looking. Viņš skatās, viņš meklē. When you show to yourself. Un kad tu parādi sevi. God extremely happy. Dievs tad ir ļoti priecīgs. The biggest joy in heaven is when a sinner turns to God. Un tas ir lielākais prieks debesīs, kad viens grēcinieks pagriežas pret Dievu. You know, there's a Roman law. Ir tāds romiešu likums. When a man adopted a foreign child, kad bērns tiek adoptēts, kad ģimene adoptē bērnu, he had the same rights as any other children. Tad viņam ir tādas pašas tiesības kā pārējiem bērniem. He was treated as a real son or a real daughter. Viņš tiek uzskatīts par reālu, pat pilnvērtīgu dēlu vai meitī. I know such families. I know one family in Belgium, they adopted 5 children. Un Josef zina tādas ģimenes. Viņš zina vienu ģimeni, kuri bija adoptētas Beļģijā, 5 bērni tika adoptēti. Had 2 own children from them. Viņiem bija savi divi bērni. And then they adopted 5 from India and from Haiti. Un tad viņi adoptēja vēl 5 bērnus, gan no Indijas, gan no Haiti. And they received the same love. Un viņi atņem to pašu mīlestību, ko savi personīgi bērni. Yeah.
Exactly the same. The own children were not privileged. Viņu tie personīgie bērni, viņiem nebija kaut kāds īpašāks privilēģijas. And so the big joy of God is he sent his son Jesus to us for that we become like Jesus, that we become his children. Un tāpēc Dievs ir sūtījis mums Jēzu, lai mēs we become like Jesus. Lai mēs kļūtu kā Jēzus. Means God became man, for man becomes like God. Jo Dievs kļuva par cilvēku, lai cilvēks pēc tam kļūst kā Dievs. That's the Catholic teaching. Tā ir katoliskā mācība. Many people imagine like the Muslims, you know, when we die, we are in the heaven dancing there. Daudz cilvēki iedomājās, ka musulmaņi iedomājās, ka viņi nonāks debesīs, tad viņi dejos. Jehovah Witnesses, you know that Jehovah Witnesses. Vai Jehovas vēl liecina. Imagine a nice life on earth. Vai viņi iedomājās skaistu dzīvi uz pasaules. Yes. That's not what God's promise is much bigger. Dievs ir apsolījis kaut ko daudz lielāku. We will be treated like Jesus. Mēs tiksim, mums attieksies kā pret Jēzu. Not less. Nemazāk. He loves us like he loves his own son Jesus. Same love. Ja Dievs mīl ar to pašu mīlestību arī mums, kā viņš mīlējis Jēzu. St. John chapter 17 is what So there also is the biggest intimacy, you know, when you are a son of Jesus, when you become a child of Jesus, then we experience the biggest intimacy you can imagine. Kad tā ir arī vislielākā intimitāte, kad mēs kļūstam par Dievu bērnu, mēs izjūtam šo ļoti īpašo intimitāti. Jo jūs nesat saņemoši verdzības garu, lai atkal Kristu bailes, bet jūs esat saņemoši Dievu verdzības garu, kas mums liek savu Abba Tēvs. That means it goes very far, huh? Tas, ko tas nozīmē, tas ir ļoti tālu. Only Jesus called God. Abba. Tikai Jēzus ir saucis uz tēmu Abba. It's like daddy, like tas ir tā tētiņ, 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 the most intimate words you can give to your own father. Tikai šādus intīmus vārdus tu vari dot savam tēvam. Papiņš, mami, papiņš, tētuks, tētuks tāds mīļš, kas ir vārds. Let's go. That's God, you know. So God is the one who, when you do something bad, let's say you did something very bad. Un teiksim, piemērs, ja jūs esat izdarījis kaut ko ļoti sliktu. God will try to treat you as his son or his daughter. Dievs mēģinās jūs pret jums attiekties kā pret savu dēlu vai meitu. So if you run to him, ja jūs skrienat pie viņa, and jump on his knees, un lecat viņam klēpī, he will not think, go away. He will not. Viņš negrūdīs uz projām, teiksim. Never. Nekad, nekad. He will punish you by kisses. Jums, viņš jūs sodīs ar saviem skūpstiem. Therese of Lisieux. Therese no Lisieux par to ir runājusi. Yes. You see, so many saints discover God like that. Un ļoti daudz svētie ir atklājuši Dievu šādā veidā. Then, you know, so we are not, many Christians still behave like servants. Mēs joprojām daudz kristieši darbojamies tā kā kalpotāji. I work for you. I work hard for God. Es strādāju ļoti smagi Dievu priekš Dievu. What do I do for God? Ko es daru Dievam? No, that's the wrong picture about God. Wrong picture. Tā ir ļoti nepareiza skatības uz to. Change completely your picture. Completely change it. Mums šī bilde pilnīgi jāsamaina citādāk. God wants to do for you. Dievs vēlās darīt priekš tevī. He wants to serve you. Viņš vēlās tev kalpot. Jesus is at your feet, washing your feet. Jēzus nāca un mazgāja kājas. And that's God. Tas ir Dievs. Who sees Jesus, sees God, what he is, who he is really. Kurš redz Jēzu, redz Dievu, kāds God ir Dievs. God is the one who gives himself completely, completely. Dievs ir tas, kurš pilnībā sevi atdod. The Father gives himself completely to his son Jesus. Dievs ir atdevis visu sevi. Dēlā Jēzu Kristu. He becomes poor. Un viņš ir kļuvis nabags. He does not live for himself, through himself. He lives through his son Jesus and for Jesus. Un viņš vairs nedzīvo caur sevi, bet viņš dzīvo caur savu dēlu Jēzu Kristu. And then Jesus, I hear that when he says to the priest, this is my body, this is my blood, for you, for you, for you. Un arī Dievkalpojumā, kad priesteris saka, šī ir mana miesa, šīs ir manas asinis.
sit priekš jums. Father, Jesus wants to give completely to us, completely. Un Jēzus grib atdoties sev viss, pilnībā viss atdoties mums, jums. Blessed are the poor, the kingdom of God belongs to man. Un viss nabagījiem pieder debesu valstība. So this is a very deep experience of God. Un šī ir ļoti dziļa Dieva pieredze. That's a very intimate relationship. Ļoti intīmas attiecības. And we have also the security, the hope, the biggest we can imagine. Un mums ir arī drošība, ir nodrošinājums tam, visaugstākais nodrošinājums priekš tām. Šis pats gars attiecina mūsu garam, kā esam Dieva bērni. Ja nu esam bērni, tad arī mantinieki. Dieva mantinieki un Kristus līdzbantinieki. Jo tiešām, ja līdz ar viņu ciešām, mēs līdz ar viņu tiksim arī apskaidroti. So all belongs to us. Tātad viss pieder mums. This is many Christians that never experienced this, that all belongs to us. Un tas ir tas, ko daudz kristieši nav pieredzējuši, ir sapratuši, ka viss pieder mums. There are many things we ask for, it's already given. Un mēs esam daudz lietas prasījuši, bet viņas jau ir iedotas. We don't need to ask, oh, please love me, that's the wrong prayer. Mīli mani, tas ir absolūti nepareiz lūkšana. Yeah, but Lord, help me to receive all your love, because I don't know how to do. Mēs varam lūkties, iemāci man saņemt mīlestību, jo es neprotu viņu saņemt. We have everybody of us has a wounded child in him. Kāds varētu teikt, es esmu ievainotais bērns. Everybody in us is a wounded child. Katrs no mums, katrā mūsos ir ievainotais bērns. And what does wounded child want? Un ko ievainotais bērns grib? Love. Mīlestība. What type of love? Kāda veida mīlestība? You know, but children, those who have children know very well what type of love they want. Tie, kam ir bērni, tie ļoti labi zina, kāda veida mīlestība bērns grib. What's the word? Kāds ir vārds? Attention. Uzmanība. Children want attention. Bērni grib uzmanību. They do everything that you sit, notice them. Bērns dara visu, lai bērnu pamanītu. And if they do something wrong, it's to attract attention. Look, I exist, I'm doing wrong things, look at me. Kad bērns dara kaut ko sliktu, tas vienkārši ir uzmanības pievēršanas dēļ. Viņš vienkārši mēģina pievērst sev uzmanību. You see, when I was a teacher at school. Kad viņš bija skolotājs skolā. We had two types of pupils. Mums bija divi veidi uz skolā. Those who are very kind and always doing what you ask them to do. Viens veids ir ļoti kārtīgi, tie, kas darīja visu, kas ir jādara. They think, the teacher loves me, because I'm good pupil. Un tad bērns droši vien domāja, ka droši vien skolotājs mani mīl, jo es esmu ļoti kārtīgs skolā. And then those imposter pupils. Un tie bija tie otri, kas līdz. And they're throwing things to kakas things. Un tie mērā, when you turn the door, this one, what they want. They say, for them, what's more important, your teaching or we? Un viņi varētu jautāt, kas ir svarīgāks, tava mācība vai mēs? They are right. They are right. Un viņiem ir taisnība. They need love. Viņiem they need first to show that they are more important than what you are teaching. Un pirmais, kas jāparāda, kad tas bērns ir svarīgāks nekā tā mācība. Yes, and so, you see, and who is God, the Father? Un jūs redzat, kurš ir Dievs? God is the one who is completely attentive. Dievs ir tas, kurš ir pilnībā, tā kā, uzmanīgs. Yes, dod uzmanību. Always time. Viņam vienmēr ir laiks priekš tevī. Always. He tells him, sorry, I'm busy, now come in 5 minutes again. Viņš nekad nepateiks, atvaino, man tagad 5 minūtes vēlāk atnāc. I'm busy with millions of people, so wait a bit. Jā, man vēl te miljonas cilvēku citu svarīgāku, tagad pagaid 5 minūtes. That's the reason that Jesus says, it's better than I go, because if Jesus would have stayed, he could not be busy with everybody of us. Un tāpēc arī Jēzus faktiski pateica, ka viņam ir labāk aiziet, jo ja viņš būtu palicis, tad viņš būtu pārāk aizņemts ar tiem cilvēkiem, kas ir blakus. But when the Holy Spirit comes, I will be with everybody of you. Bet tad, kad Svētais Gars ir atnācis, tagad Svētais Gars ir aizņemts, jo nodarbojās ar pilnīgi katru no mums. So, and what else the Holy Spirit does? Un ko vēl Svētais Gars dar? Well, he, you know, we are created for relationship. Mēs esam radīti attiecībām.
That our first vocation, relationship with God. Un pirmā lieta ir mūsu attiecības ar Dievu. It's a relationship of big love. Tās ir attiecības ar lielu mīlestību. So he, the Holy Spirit, the first thing what he is to help us to pray. Un pirmā lieta, ko Svētais Gars palīdz, ir palīdz lūgt. Because, like St. Paul says, we do not know how to pray. Ja Svētais Pāvils saka, mēs nezinām, kā lūgties. Yeah? He says in 8:26 vēstulē romiešiem, viņš saka, bez tam arī Gars nāk palīgā mūsu nespēkā, jo mēs nezinām, ko mums būs lūgt un kā, bet pats Gars aizlūdz pa mums, bez vārdu nopotām. So the Holy Spirit, when I am the first in Hungary to pray, to have a relationship with God. Tātad Svētais Gars, tad, kad es esmu izsalcis un izslāpis pēc attiecībām ar Svēto Garu. There's somebody praying in me. Tad kaut kas mani lūdzās. You know, the thing is, the people, many people make a mistake. Ir tāda lieta, ka daudzi cilvēki pieļauj kļūdu. Let's take an alcoholic, for example. Paņemsim piemēram alkoholiķi. He has thirst and hunger like everybody of God. Viņam tāpatās kā jebkuram ir izsalkums, Dieva izsalkums. And the mistake he makes, and that's the big temptation. Un tā kļūda, ko viņš dara, tas ir liels kārdinājums. He tries to fill this emptiness by suffering from this world. Ir tas, ka viņš mēģina piepildīt to tukšumu, to izsalkumu ar kaut ko no šīs pasaules. And he get attached. Un viņš tiek piesaistīts, ir no atkarīgs. No, this addiction shows how strong the need of love is. Un tā atkarība ir tāda, cik liela ir arī mīlestības vajadzība. So if this alcoholic, for example. Ja, piemēram, šis alkoholis. He would turn to God. Ja viņš pagriežās pret Dievu. I'm sorry that I took alcohol and not you. Un viņš pateikt, es atvainojos, piedod man, ka es dzēru alkoholu un nevis versos pie tevis. I, my God is alcohol, is the bottle. Jo mans Dievs tagad ir alkohols, ir kudā. Not you. Bet nevis tu. But I want to renounce. Bet es vēlos... Renounce, atsakties. Atsacīties. Atsacīties. I want to let go, you know. Es to atlaidīšu, jā. Let go. You know, we must turn this here. Let it go! Jā, ir mācās šo atlaist. For that I can miracles with you. Un tā es varu darīt brīnums ar tevi. Because we have spirit. Jo mums ir, mēs esam gars. And that spirit is made for God. Un šis gars ir Dieva radīts. And if spirit is free. Un ja gars ir brīvs. Everything belongs to us. Tad jebkas pieder mums. Everything. Viss pieder mums. All what, because God already has everything given. God is already given. Jo viss ir mums iedots, visu mēs esam saņēmuši. In giving Holy Spirit, giving Jesus, he gave everything he has. Un dodot Jēzu, dodot Svēto Garu, viņš ir iedevis visu. Because Father only exists not for him, and through him he exists through Jesus, in Jesus. In the Holy Spirit. Jo Dievs nedzīvo tikai priekš sevīm un caur sevīm, viņš dzīvo un caur Jēzu un caur Svēto Garu. So we have to learn. Tāpēc mums ir jāiemācās. How to receive what God is giving. That's the whole thing. Un tāpēc mums ir jāiemācās saņemt to, ko Dievs mums sniedz. Many people are praying, please give. Cilvēki lūdzās, lūd man. And God said, please take it, please. Un Dievs saka, lūdzu, ņem. So we are like beggars in our own castle. Un mēs esam tā kā ubagi savā pašā hilī. All belongs to us. Viss pieder mums. When David discovered this, become conscious about this, then you change, your prayer changes. Un tad, kad mēs to aptveram, kad mēs to saprotam, tad mūsu lūkšana ir mainās. Yeah. And that's the reason you see sometimes people praying in tongues, you know. Un jūs varbūt kādreiz redzat, ka cilvēki lūzās mēlēs. What does it mean? What does it mean? It's like, you know, a child doesn't know what to say. Tas ir līdzīgi kā bērns, kad viņš vai nu neprot runāt, vai nezin, ko teikt. Viņš vienkārši buldurē kaut ko. So with God we can be like babies. Un mēs varam kļūt kā mazi bērni. And God understands this type of language. Un Dievs arī saprot šādu veidu valodu. And even if we pray like this,
If we do not understand what we are saying, God understands it. Un pat ja mēs paši lūdzamies tādā veidā, ka mēs par paši sevi nesaprotam, Dievs vienalga mūsu saprot. That's what praying in tongues means all about. Un tas ir pa lielam tas, ko nozīmē lūkšanās nelielā. Nothing complicated about it. Un tas galīgi nav nekas sarežģīts. And then Holy Spirit helps us to understand. You know, when you read Bible, you that starts to speak strongly to you. Un tad caur Svēto Garu, kad jūs sākat lasīt Bībeli, tad Bībele sāk uzrunāt jūs. And the word becomes reality. Un vārds kļūst jau par realitāti. And the word starts to work in you. Un šis Dieva vārds sāk strādāt. The word gives you the faith, because the faith comes from the word. Un vārds dod tev ticību, jo ticība nāk caur vārdu. So when you read, I give you peace. Un kad tu lasi, es dodu tev mieru. You receive peace. Tu arī saņem mieru. So I give you, I say that to you, that you have joy. Un es saku tev, ka tev ir prieks. It's to give you the joy. Tas ir, es dodu tev prieku. Word of God is reality. Dieva vārds ir reāli. And that's the Holy Spirit who makes the word real. Un tas ir Svētais Gars, kas vārdu padara reāli. We were talking about, you know, the people, about how they look like family, they belong to. Tātad mēs jau runājām par to, kā cilvēki izskatās, cik viņi līdzīgi, vai ir tuvi savām ģimenēm. And those who are Christians, un tie, kuri ir kristieši, especially those who are filled with the Holy Spirit, un īpaši tie, kas ir piepildīti ar Svēto Garu, you recognize the fruits of that Spirit. Jūs varēsiet pamanīt augļus šī Svētā Gara. For example, Galatians chapter 5:22. Un vēstulē Galatiešiem 5:22. Yes. So, how do I recognize a Christian filled with Holy Spirit? Kā es varu atšķirt, ja atpazīt kristieti, kas ir piepildīts ar Svēto Garu? I hope that tomorrow you will be like that. Un es ceru, ka rītdien jūs būsiet kā šis. You already start. Jūs jau esat sākuši. You all start. So, bet gara augļi ir mīlestība. God is mīlestība. Dievs ir mīlestība. And, you know, it's a love which is very different from the love of men. Un tā ir cita mīlestība, kas atšķirās no cilvēciskās mīlestības. The love of God is not a needy love, it is a giving love. Un tā mīlestība nav tā kā vajadzības, ir pieprasošā mīlestība, bet viņa ir dodošā mīlestība. For example, in marriage, piemēram, laulībā, you can say, oh, I love you so much, oh, I'm passionate by you, for example. Tiek piepildīts ar Dievišķo mīlestību. Said, I do no more will live, want to live for myself, only for you, my love. I'm yours completely, my body, my nose, everything, my eyes are yours now. Tad Dievišķo mīlestību piepildīts, saku, man vairs neko nevajag, es visu vēlos priekš tevī, un es visu atdodu priekš tevī. Finish egoism. Egoism man beigas. And the wife says, I don't live anymore for myself, only for you. Un sieva arī saka, es vairs nedzīvoju pati priekš sevi, es dzīvoju priekš tevi. You are my all, when I see you, I see the whole world. Kad es redzu tevi, es redzu visu pasauli. Yes. So when I'm ready to sacrifice myself, I'm ready to die for you, I'm ready to be crucified for you. Un es esmu gatavs ziedot sevi, es esmu gatavs nomirt, es esmu gatavs būt priekš tevi. Dievišķā mīlestība. God has a need to give himself completely. Un Dievam ir vajadzība dot sevi, atdot sevi visu. This is my body for you, my blood for you. Mans ķermenis priekš tevī, mans asins priekš tevī. When man and my wife are kissing, they want to eat each other, but it doesn't work. Jā, kad visas jau grib tā kā skulpstīt, viņš pilnīgi grib apēst viens otru. I love you so much, I could eat you. Tas es tevi mīlu tik ļoti, ka es tevi varu apēst. Like a mama says to chat. Kā mamma arī bērni saka, viņi pilnīgi gatavi sabučot un apēst. And here, God realizes what's impossible for the couple. God realizes what's impossible for the couple. Un Dievs saprot, kas ir... God does something we cannot do. We can... But, you know, I cannot get in him now. I try to get in him. I can't. He tries to get in me. We can't.
Tātad es nevaru tikt iekšā sievā, un sieva nevar tikt iekšā manī. Best what we have is going to sexuality. Vislabākais, kas šajā pasaulē ir seksualitāte. But God can. Bet Dievs var tikt iekšā. You, God, when I receive communion, He is giving. I receive God in me, I'm eating really God, and He's eating me. We become one flesh. Un tad, kad es saņemu komuniju, Dievs ir manī, es tā kā ēdu komuniju pie Dievu, un Dievs tā kā ir manī, un viņš tā kā ēd mani. So, another prieks. Ah, prieks. You know, a Christian recognized by prieks. Kristieši tiek atpazīti no kārta bija prieks. And prieks is who? For me? What? Yeah. Who? What? Prieks, joy is different from happiness. Prieks, jā, latviski ir viens prieks. Laime. So, imagine you have a man who is happy. Are you happy? Yeah, I'm happy. Oh. Prieks, yes. I'm happy. Now, can it happen that something bad happens to you? No, but kaut kas slikts, teiksim, notiek. For example, I know a lady. Piemēram, es pazīstu sievieti. She is from our parish. No mūsu draudzes. She lost her husband. Viņa pazaudēja savu vīnu. He was shot. Viņš tika nošauts. On the day of St. Magdalena. Svētās Magdalēnas dienā. And we always, she comes to me and we write him. Un viņa atnāca pie Josefa un mēs lasījām. And sometimes I feel, do not feel happy, he says. Un viņa saka, es nejūtos laimīgi. Yes, because my husband, I miss him. Jo man pietrūkst mans vīrs. But I say, are you joyful? Bet vai tev ir, vai tu esi priekpilna? Yes. Un viņa atbild, jā. My husband is alive. He is alive. Un viņa saka, jā, es esmu priekpilna, un mans vīrs, viņš ir dzīves. My experience, his presence. Es izjūtu viņu klātbūtni. You can lift heavy stuff and be joyful. Tu vari nest ļoti smagus nastas, bet tu joprojām vari būt priecīgs. I have a friend in Belgium, she has fibromyalgia. Man ir Beģijā draugs, kurā ir fibromyalgia. Yeah, they have pain everywhere, in the whole body. Viņai ir sāpes, vai viņam ir sāpes visā ķermenī. Oh, it's pain like you have toothache in the whole body. Tas ir tā kā zobu sāpes, tikai tā zobu sāpes ir pa visu ķermeni. And she suffers already since many, many years. Un viņa cieš jau daudzus, daudzus gadus. Her name is Teresa. Un viņas vārds ir Teresa. And she is offering my sufferings now for me and for you, this moment. Un viņa... She is offering. Viņa piedāvā... She is offering her sufferings. Viņa piedāvā savas ciešanas. For my mission. Josefa misijām. And she is praying for us. Un viņa lūdzās par mums. Could I invite you to pray for her? Vai mēs es varu uzaicināt jūs lūgties par viņu tieši tagad? Es izveicinātu Mariju, jā? Es izveicinātu Mariju. Es izveicinātu Mariju, žēlastības pilnā, kungs ir ap tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augas Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Halleluja. This lady, when I asked her, are you joyful? Un es šeit sievietē, kad es viņā prasu, vai tu esi priekpilna? Yes. Viņa saka, jā. And she makes funny, you know, on the messenger, she writes funny things, you know. Un viņa messengeri, viņa raksta visādas jautras priecīgas lietas. Although she suffers terribly. Bet viņa cieš ļoti, ļoti smagi. She says, I'm on the cross with Jesus. Viņa saka, es esmu uz krustu kopā. I'm saving the world with him. Un es glābi pasauli kopā ar viņu. You cannot imagine the love I experience. Un tu nevar iedomāties mīlestību, kādu es izjūtu. You will not know in this world what I know. Un tu nevar iedomāties uz šīs pasaules, ko es zinu. Yes. Now, so we, when we keeping in touch with Jesus all the time, he is transforming us, always being transformed, we're becoming more and more like him. Un kad mēs saskaramies ar Svēto Garu un saskaramies ar Jēzu, viņš mūs maina un mēs paliekamies vien vairāk un vairāk kā viņš. You become more and more free.
Tu paliec aizvien brīvāks un brīvāks. First thing is freedom. Pirmā lieta ir brīvība. To be free to love. Būt brīvam mīlēt. Yes. It's in 2 Corinthians chapter 3. Korintiešiem chapter 3. Yes. Trešā nodaļa. All right. Corinthians chapter 3. No. So chapter 3, 17. Bet lietas, ko atgriežas pie tā kunga, tu sega tiek nomentā. Tas kungs ir gars, kur notāja kunga gars, tu ir brīvība. Tad nu mēs visi atsektu vaigu spogulo namies. Tā kunga spožumā. Topam pavērsti viņa pašā līdzībā un spožumā uz spožumu. To dara tā kungs dagars. So the Holy Spirit is making us free more and more. So to be a no more a Christian has no obligations anymore. Tātad svētais gars mums padara brīvus un kristietiem vairs nav kaut kādi pienākumi. He does what other people do through obligation. They do it spontaneously because they are joyful to do it. Tāpēc tas, ko citi dara caur pienākumu, to kristietis dara, svētā gara piepildīts, dara brīvi spontāni, bez piespiešanas. Christians don't even have your work, they will do it laughing and joking. Un pat ļoti smagu darbu viņš darīs smejoties un priecājoties. I remember when I worked in a factory, because I've been working in a factory as a Stanford workman. Un viņa jaunas viņš strādāja rūpnīcā. Was a very dirty work. Tas bija ļoti netīšs darbs. Dangerous machines. Un diezgan tāds apdraudošs, riskants mašīnas. Controlling bosses. Un ļoti kontrolējuši priekšstājus. Atli! So you had all these directors walking and watching you. Un bija pilns ar priekšniekiem, kas tev pieskatīja un pārbaudīja. And I remember all these people were swearing. People were swearing. Jā, cilvēki tā daudz lamājās, sūdzējās. They were looking at their watch. Viņi skatījās savu pulksteni laiku. Ah, what are you doing here? I'm working in this horrible work. Viņi saka, ko es te daru? Es strādāju šajā griezmīgajā darbā. And I was 15 at that time, 15. Žozes bija 15 gadu vecajā laikā. Let's be joyful, I said. Un viņš saka, būsim priecīgi. Let's be crazy. Būsim prati. We will play now, it's not work, we will play. Mēs strādāsim, bet spēlēsim spēli darbā. The beginning of this is crazy. Un viss teica, mēs sākam, kas traks. And then some, he is right, he said. We need to right, I said. Un pēc tam, bet citi teica, viņam ir taisnība. So we did it with joy. Un mēs sākam, kas ir darbu ar prieku. He became very happy. Un visi kļuva visai priecīgi. That's Holy Spirit. Un tas ir svētais gars. Ah, unity, my dear friends, you know, there's no unity in our world. Un vienotība. There is no unity in our churches. Mums nav vienotības, nav vienotības. So many comforts breaking. Nav vienotības baznīcā, nav vienotības ģimenē, daudz ģimenes šķirās. I'm witness in Belgium how big old friends who have friends 50 years broke. Un Josefs ir liecinieks tam, ka arī Beļģijā draugi, kas ir bijuši draugi 50 gadus, viņi izšķirās. Because they do not open to Holy Spirit, they don't pray, they just want to solve by themselves our problems. Un tā problēma ir, ka viņi vairs nav atvērti svētajiem garam, viņi visu grib padarīt saviem spēkiem, viņi vairs nelūdzās. I've seen tragedy how old friends who are so close break, become enemies. Un viņš redzēja, 50-60 years. Viņš redzēja, ka tas ir tik bēdīgi, ka draugi, kuri bijuši draugi 50-60 gadus, viņi sarauj savas attiecības un izšķirās. Couples who were the wife said, oh, I love that man. 20 years of marriage. 30 years, I love that man. I don't want other man. 40 years of marriage. I love that man. I don't want any other man. Ir, teiksim, viņš redzēja sievu, kas saka, 20 gadus, es viņu mīlu 30 gadus, es viņu mīlu 40 gadus, es arī viņu mīlu. And when they are married 60 years. Bet kad viņi jau precējuši 60 gadus, ah! Viņi izšķirās. So, I say, the devil exists, Jā. The devil exists. Vans, demons, viņš eksistē. People don't believe in the devil in Western anymore. Rietumos cilvēki pēc vēlnam netic. And then they don't know what they think they're accusing the other people.
Viņi vienmēr apsūdz citus cilvēkus. And the Holy Spirit is the one who gives unity. Un Svētais Gars ir tas, kas dod to vienotību. If there are people that are close to each other, that's the Holy Spirit. We are not able to do it. Un tas ir cilvēki satuvinās viens pie otru, tad tas ir Svētā Gara piedarībā. Yes. And so you have Tesex, for example, they try to unite, unify people. Un piemēram, pieminēties Tezē. Tezē kopien arī mēģina apvienot cilvēkus un kopienas dažādas. But you know what unites most? Bet ziniet, kas es varētu apvienot? Where the Holy Spirit works strongest? Kad visspēcīgāk strādā Svētā. Who are those who are masters of unity? Un kurš ir, kas ir tas, kas ir tā kā meistaris vislabākie vienotības nesēji? Poor people. Nabadzīgie cilvēki. Handicapped people. Cilvēki ar kaut kādām grūtībām. Well, handicapped people, you know, their eye is broken, their heart is broken. Broken people. Handicapped people who are not intelligent. They disabled people. They unity. This pool. Because their heart is bigger than their head. Tāpēc, ka viņu sirds ir lielāks nekā viņu galvas. Yes. And they, you know, when you have a wall, un viņi, tad, kad jums, ja jums ir siena, you have bricks, un jums ir ķieģeļi, tad, between the bricks are cements. Un cements ir starp ķieģeļiem. The poor are the cements of the bricks. Un tad tie nabadzīgie, viņi ir tas cements starp ķieģeļiem. Only they keep the church together or family together. Tikai viņi satura, tiksim, baznīcu kopā vai ģimeni kopā. I've been living there 1 year with them. Es dzīvoju vienu gadu ar viņiem. And there was when we were together. Un tas bija vien reiz, kad mēs visi bijām kopā. We were different nations. No dažādām tautībām. And we went to start to discuss. Un mēs sākām diskutēt. I'm right, you are wrong. Jā, mēram, man ir taisnība, tev nav taisnība. Intelligent people always right and wrong. Jā, parasti cilvēki saka, tev taisnība, ne, man taisnība, tev nav taisnība. And then they are completely broken, yeah? Jā, un tad viņi sastrīdās un ir pilnīgi. And then what happens? Un tad tas notiek. The handicapped start to shout. Un tad šie cilvēki rīpšā vajadzībā, viņi sāk, nu, tā kā saukt vai... They're shouting really terribly. Kliekt vai... Because they cannot stand this division. Jo viņi nevar izturēt šo to nošķirtību un sadalīšanos. All these intelligent people, un visi šie gudrie, cilvēki, viņi sāk kļūt klusāki, nomierinātāki. And then there's peace and unity. Un tad ienāk miers un vienotība. So, if you want unity, we have to put the poor in the center. Tātad, ja mēs gribam to vienotību, tad mums tas nabadzīgākais ir jānoliek pašā vidū, pašā centrā. The poor who is in us. Un arī tas nabadzīgais, kas ir mūsos pašos. Who we are rejecting. Kuru mēs patiesībā noraidām. Who the world rejects. Un kuru pasaule noraida. Is exactly the one who is the most important in the community. Un tas ir īstenībā pats svarīgākais šajā kopienā. It's when Jesus is handicapped on the cross. Tad, kad Jēzus tika pienaglos pie krusta. When he can't do anything anymore with his hands. Kad viņš vairāk neko nevarēja darīt ar savām rokām, he can't do anything anymore with his feet. Un neko ar kājām nevarēja vairs darīt. When he cannot speak anymore. Kad viņš arī pat runāt vairāk. He cannot think because he has the thorns in his head. Un tad viņš arī domāt vairs nevarēja, jo viņam bija dzelkšņi galvā. Only one thing still works. Viena lieta joprojām darbojas. The heart is running. Joprojām sirds darbojas. That's unity. Tā ir vienotība. Only the poor can unify. Only the poor. Tikai nabadzīgais var vienot. So when I create a community, kad es radīju komuniju, kopienu, the poor are the most important. Tad viss nabadzīgākie tie ir svarīgāk. Because they unify the group. Viņi tie, kas vieno to grupu. So don't reject the poor in you. Tāpēc nenoraidiet to nabadzīgo, kas ir jūsos. Don't say to the wounded child in you, or what a pity that I'm like that. Don't say this. Nekad nesaki, cik nožēlojam, ka es esmu tāds. Nekad nesaki. But it was exactly that person who is the most important in the eyes of God. Jo tas ir pats, tā ir pats svarīgākā persona Dieva acīs. That's where the Holy Spirit works best. Tas ir tā vieta, kur Svētais Gars viss labāk darbojās. He is the one who unifies.
Viņš ir tas, kurš vienmā. Without him, no community. Bez viņa nav nekādas kopienas. Intelligent people cannot create community. Pārāk gudri cilvēki nespēja radīt kopienu. They can create teams. Teams, yes. Jā, viņi var radīt komandas, jā, kuri darbosies kaut kā. You know, in a good team, un labā komandā, the poor have no place. Un tādās labās komandās tam nabadzīgajam nebūs vieta. In a beautiful choir, people sing perfectly. Tajā skaistajā, lieliskajā korī, kur cilvēki perfekti dzieva. These handicaps have no place. Tam jā, tam no place, no ievalītam nebūs vietas. No vietas, so that means there will be not real unity. Un tur nebūs, bet tur nebūs vienotības. The church, the secret of the church is the poverty. Baznīcas noslēpums ir nabadzība. So, when the poor turns to God, kad nabagais pagriežas pret Dievu, God is in love. Dievs ir mīlestībā. Or what is your shame when you are ashamed about yourself? Kad tu kaunies par sevi, kad tu esi par sevi nokaunējies. Say, why you are God will ask you, why you are ashamed about me? Dievs jautās, kāpēc tu esi nokaunējies par mani? Because I'm hiding in your shameful person, exactly where I live, my address. Tāpēc, ka es esmu paslēpies tajā, tajā nokaunējušajā personā. Tā ir mana adresa īstenībā. Then we have another thing of the Holy Spirit in a family is the gifts for the children, the gifts. Un cita lieta, kas ir svētajā garā, tas ir dāvanas bērniem. Yeah. So when you go to a big charismatic meeting, kad jūs ejat uz lielu charismātu, ja jūs ejat uz lielu charismātisku tikšanos, they love gifts. Viņi ļoti mīl dāvanas. Yeah. It's good. Tas ir labi. But often, if renewal means only I, bet ja tā, tas nozīmē tikai to, ka man ir dāvanas. That's not good. Tas nav labi. Because then you become proud. Jo tad tu kļūsti iedomājums. Or have gift of healing. Un, piemēram, nu, dāvana dziedina. Or have the gift of prophecy. Vai dāvana pravietoja. God told to me that you and you will do this. God told me jā, to you. Dievs man teica, ka tu vai tu darīsi to un to vai būs. They are dangerous people. Don't viņi ir careful tādi, like these people. Bistams. Bistams. Yeah. Because there's no argument anymore. Jo tur vairs nav kaut kā, ko par ko argumentēt, kaut ko, par ko diskutēt. If somebody comes to me, Joseph, he looks at you in the very spine. God told to me for you, Joseph. Now God told me for you. Jā, he told kāds atnāk tā, ka saka, es dzirdēju, Dievs, Joseph, man teica par tevi to un to. I say, thank you very much. Es esmu paldies, but I could feel it like this. Bet es tā nejūtos. God didn't tell to me. Un Dievs man to nesaka. Because it is my life. Jo tā ir mana dzīve. Not your life. Nevis tavs. So if God wants to say something, yes, I have to prove myself. Jo ja Dievs vēlās kaut ko pateikt, tad man arī pašam ir kaut kas jāsajūt. Yes, yes, yes. So careful. So that often breaks big charismatic communities. Un tas bieži tā kā sarauj, jeb salauž lielas charizmātiskas kustības. So the Holy Spirit he gives many gifts. Un Svētais Gars viņš dod daudz dāvanas. And the gifts, you know, you find it in chapter 11 in Isaiah book. Un Isaija grāmatā 11. Nodaļā jūs varat atrast. Yeah. So this is the gift, you know, who makes you more holy. Un tās ir dāvanas, kas padara tevi svētāku. You have the fruits of the Holy Spirit, we just read them. Mēs lasījām par svētā graudiem, jau bišķiņ iepriekš. Love, joy, peace, the most important gifts is free. Trīs svarīgākās, mieres, prieks, mieres. If there's no peace, it's not from God. Ja nav miera, tad tas nav no Dieva. And peace is not let me in peace, it's not this peace. Un tas mieres, tas nav nenozīmē atstāj mani mierā. The peace is real peace, when I'm in trouble, a lot of trouble, and I feel in peace. That's the peace of God. Un patiesais mieres ir tad, kad apkārt ir daudz dažādu problēmu, kad es joprojām esmu mierā, es esmu Dievu mierā, joprojām arī grūtībās un problēmās. Perhaps someone says, I will kill you, so okay. Ja kāds tev teiks, es tevi nogalināšu, ja tu joprojām samierini saglabā mieru. You don't meet, never lose your peace. Un tu nekad nepazaudē savu mieru. This is Holy Spirit. You are not afraid, no fear. Even if you have feelings of fear, you are not afraid. You know what I mean?
Ja, tad, ja jūs esat baivīgā situācijā, jūs tāpat nebaidāties. Yes. You feel trust. Lot of trust. Jūs jūtaties tā kā droši. And here we are speaking about the 1 Corinthians chapter 12, you know, the charisms you call them charisms. Un Korintiešu vēstulē tur tiek runāts par harizmām. Yeah. The charisms they are not for you. Viņas nav priekš harizmas, viņas nav priekš tevī, priekš tevis pašu. Except one, the singing of tongues. Izņemot vienu, kas ir tā runāšana vai dziedāšana mēlēs. The others are only to edify the community. Pārējās visas ir tikai lai to construct the community. Yeah, lai atjaunotu, lai palīdzētu komunai, kopienai. You can have the biggest gift, charisma, I mean, big charisma. Jums varētu būt vis lielākā charisma, kas ir. Somebody says, here are 10 people, they are sick. Now the Lord is healing them. Nu, piemēram, šeit ir 10 cilvēki, kas ir, tiksim, slimi, un es pateikšu, nē, tagad viņi ir dziedināti. You have this people. Piemēram, jums būtu tāda charisma. Oh, there's a one who is deaf. Now God is touching him and is healing. Jā, vai ir vienam pieskatās, viņš tiek izdziedināts. Exists. Šādi cilvēki eksistē. And then people think they are very holy people. Un tad tie cilvēki varētu domāt, ka viņi ir ļoti svēti cilvēki. No. Nē. It's not the charisma proves that you are holy. Un charisma klātbūtne, ja esamība, nepierāda, ka tu esi svēts. Jesus, there is people say, Jesus, we cast out demons in your name. They say. Jā, teiksim, viņi saka, Jēzus vārdā dēmoni tiek izdzīti. We heal in your name many people. Jā, mēs izdziedinājam tavā vārdā daudz cilvēku. We proclaim good news in your name. Mēs pasludinājam labo vēsti tavā vārdā. Jesus says to them, go away, I don't know you. Un Jēzus ir teicis, ej projām, es jūs nepazīstu. So careful, huh? Charisms is not the same as a gift of the Holy Spirit who makes you holy, a sanctifying gift. Tad jābūt ir piesardzīgiem ar to, jo tas, ka ir tāds harizmas, nenozīmē, ka tas padara cilvēku svētu. Tātad svētumā lieta ir cita. So if the Holy Spirit comes on you, kad svētās dars nāk pār mums, he will give different gifts. Viņš dāvinās dažādas dāvinas. The gifts are different. Dāvinas ir dažādas. Everybody has a special gift. Katram ir kāda īpaša dāvina. But the other doesn't have. Kurā vēl cita nebūs. No, there are some people, they are impressed by those big gifts, like healing, power, cilvēki varbūt iespējot ar īpašām tādām dāvinām, kā dziedināšana vai pravietošana. Or preacher, good preaching. Vai labā sludināšana. Teaching, preaching and preaching. Teaching and preaching, latviski. Mācīt un sludināšana. Nu, mācīt un sludināt, jā. That's not the most important. Tas nav tas svarīgākais. That's not the thing. Because you can be a big preacher. Jo tu varētu būt labs mācītājs. And a big sinner. Bet liels grēcinieks. You have to go to confession all the time. Un jāiet ir uz grēksozi visu laiku. Yeah, so, I'm saying, I'm crying out, thank you, Lord. Why people think that I'm holy because I'm a good preacher. Jā, un jāiet un jāraud Dievu priekšā, ka cilvēki domās, ka es esmu ļoti labs mācītājs. Or that I have healing power. Vai arī, ka man ir dziedināšanas spējas. Yeah. No, so, and those who think they have no gifts, they make a big mistake. Un tie, kuri domā, ka viņiem nav nekādas dāvanas, tie darā, nu, tie pieļauj ļoti lielu kļūdu. There was one person, for example, she said, all people receive gifts and I not. Un bija viena persona, kas teica, ka visi ir saņēmuši kaut kādu dāvanu, un es neesmu saņēmuši. And you know, often you do not know your own gift yourself. Un bieži vien mēs paši nezinām vai neatpazīstam tās dāvanas, kas mums ir. You need your community to tell you. Jums tad vajag kopienu, lai kopiena pasaka. But there was one person says, you know, I'm not useless, I don't know what I'm doing here, I have no gift, no charisms. Jā, un viena persona, teiksim, atnāk un saka, es esmu pilnīgi nederīgi, man nav harizmas, nav dāvanas, un es esmu nekāds. The community said, please don't leave us, please do not leave us. Un tā kopiena saka, nē, tikai lūdzu neatstāj mums, because nepamiet mums. You are the one who keeps us together. Jo tu esi tas, kas vispār mums satur kopā. Unity. Tā ir vienotība. Tā ir dāvanas.
Un tāds, tas cilvēks īstenībā to pat nepamanīja, nezināja, ka viņi tāds esmu. You have people, they, for example, they give a lot of peace, but they do not feel that peace themselves. Ir cilvēki, kas dod ļoti daudz mieru citiem, bet viņi paši nejūt mieru sevi. Where they go, there's peace. Kad viņi atnāk, tad viņi iestājās tā kā mieres. But they self? Bet viņi paši sevi, viņi nejūt mieru. They're surprised that people say, you give so much peace. Un viņi pārsteig, ka citi cilvēki nāk viņiem un saka, ka tu dod tādu mieru. Like Mother Teresa of Calcutta. Teiksim, Mata Teresa no Calcutta. She did not make any experience of God. Viņai, she didn't make any experience. Yes. Viņai nebija nekādas, tā kā dievišķās pieredzes. She didn't feel God. Viņai nejūta no Dievu. Joy, nebija no prieka. Peace. She felt in desert all the time, viņai the last years of her life. Īpaši pēdējos gados, pilnīgi tā kā tūkstnes. She felt like an atheist. She felt like... Viņa jūtās tā kā atheist, pilnīgi. But she went, but people said, oh, we're doing so many things, you are... Bet visi apkārtējie teica, ah, tu gari tik daudz lietas, mēs esi Dieva cilvēks. God work so much. Un viņa darīja, un Dievs darīja tik daudz cilvēku. It was her choice. Un tā bija viņas izvēle. To live without any consolation. Consolation? No consolation. Consolation is, bez kaut kādas žēlošanas. Jā. Viņa dzīvoja bez kaut kādas nožēlošanas. So, mierinošana. So it was her choice, she accepted this situation. Un viņa pieņēma šo situāciju, šo šādu. You know, many saints, big saints, live like atheists. Un daudzi svētie īstenībā ir dzīvojuši kā atheisti. The difference is, un atšķirība, ka ir, that he doesn't believe, viens netic, and the other one believes, bet otrs tic. She said, I believe. I don't feel anything. I see no signs. Es neredzu nekādas zīmes. I keep going on loving people. Es turpinu iet, priekšu mīlēt, talpot. Announcing good news. Pasludināt labo vēstu. But yourself seldom knows anything. Bet iekšēnē es neko neizjūtu. In fact, God is working. Bet faktiski Dievs darbojās caur šo personu. And that person somehow believes it. Un cilvēks kaut kādā ziņā tic tam. You see, you have experience of feelings. Tātad jums ir pieredze ar jūtām. Yeah, and sometimes God takes off this feeling. Un dažreiz cilvēks, Dievs izņem ārā šīs jūtas. Especially with big saints. Īpaši lieliem svētījiem. Yes. But they make another type of experience. Bet ir cita veida pieredze. It's an experience of life. Ir tā ir dzīves pieredze. You see that they change completely. Jūs redzat, ka viņi pilnībā izmainās. They are filled with love. Viņi ir piepildīti ar mīlestību. Although they don't feel any love. Lai gan viņi varbūt neizjūt šo mīlestību. But they are loving, doing so many things for poor people. Bet viņi dara tik daudz mīlestības darbus priekš tiks nabadzīgiem cilvēkiem. They do things for poor people who stink, so many beautiful things. Nobody would do that work. They do it. Teiksim, varbūt tās cilvēkiem, kuri tur ir nabadzīgi, kuri smirdrā vēl kaut ko, viņi dara tik daudz labus darbus viņiem. They cannot pray anymore, they cannot pray. Un varbūt tās viņi saka, ka es vairs nevaru lūgties. They are just, oh God, I cannot pray. Un viņš saka, es vairs nevaru lūgties. And that becomes prayer. Un tas jau kļūst par lūgumu. That becomes the biggest prayer. Tā kļūst par lielāku lūgšanu. So, everybody, and then we are a family which grows. People, you know, that's the most important. If a family doesn't grow, there's a problem. Un, ja ģimene neaug, tātad ir jautājums braukšana. Ja ģimene neaug, tad ir problēma. Like a lady sat here in the kitchen, yesterday I heard a lady sing in our kitchen here. Singing? Saying. He says. Un tad vakar virtuvē viena lēdī dāma kaut ko teica. Before, families had many, many children. Agrāk ģimenēs bija ļoti, ļoti daudz bērnu. There was not much sex, but a lot of... Nebija daudz seksa, bet bija daudz bērnu. Today is a lot of sex and no children. Tagad ir ļoti daudz seksa, bet tos bērnu. So Europe is dying. Tā kā Eiropa izmirst. Latvia is dying. Latvia izmirst. Immigration. No bērnu. So, and not only in a human level. Nevis tikai cilvēciskajā līmenī. But also Christian level. Bet arī kristiešu līmenī. We are somehow our church seems to die. Un kaut kādā ziņā izskatās, ka mūsu baznīca mirst. But in fact, you know, the good news is I was last time I was in Belgium. Bet labā ziņa tā, ka nu pagājušo reizi, kad Džozefs bija Beļģijā, it's growing again. Very slow, but it's very slowly.
Grow, but it's not going down. Labā ziņa ir tā, ka maz pa mazām, bet tomēr tagad tā kā lau. This year more baptism than last year. Šogad vairāk kristība nekā pagājušā gadā. There are more people who are married in the church. Vairāk cilvēki, kur ir apprecējušies baznīcā nekā pagājušā gadā. So the last 6 years, there are people who are converting, adults who are converting. Un pēdējos 6 gadus pieaugušie cilvēki, nu, pieaugušie konvertējās. Tas ir slow. Ļoti lēnām, tas nav daudz. No, it's not true that you're down. It's not true. Tas nav tā, ka tagad iet uz lēju. Last time in Belgium was ordained a priest who, without arms. Pagājušā reiz, tad bija viens priesteris, kuram nebija roku. Yeah. We have a priest and he celebrates the Eucharist. He has only his very small army, very small, and he celebrates the Eucharist with this. Viņam grūti ir celebrēt Eucharistiju, bet viņam tā ļoti maziņa roka. And he was adopted, he is from Africa, from Rwanda. Un viņš ir adoptēts, viņš ir no Rwandas oriģināli. And he is the most joyful of the children of this capital. Un viņš ir priecīgākais no tā pāra. Yeah, this part is pair, have 5 children. Tajā ģimenē ir 5 bērni. And what is he? Un viens no viņiem ir viņš. And he is the one who is all, this one who has no arms, is always happy. Un tas, kuram nav roka, viņš vienmēr ir priecīgs. He never complains. Viņš nekad nesūdzas. He is always thanking the Lord. Viņš vienmēr pateicās Kungam. He has a very big effect when he preaches to the people. Viņš ļoti iespaido cilvēks, kad viņš stundinē. So, God is working. Tad Dievs strādā. No, yes, so the conclusion, I would say, conclusion. Yeah, the noslēgumā. All Christians have the Holy Spirit, I mean all those who are baptized. Visiem cilvēkiem ir Svētais Gars, visiem tiem, kuri ir kristīti. But not all are filled or overflowing with Holy Spirit. Bet ne visi ir piepildīti, vai visiem ir visi pārņemti ar Svēto Garu. So in the Bible, when you look in the beginning, the Bible speaks about Holy Spirit. Tātad jūs redzat Bībeli, pašā sākumā Bībelē tiek runās par Svēto Garu. And also at the end. Un arī pašās beigās. Jānā atklāsmes grāmatā. Un Gars un Ligabā. Ligabā tas ir labās mīci, ne? Nāc. Un kas to dzird, lai saka nāc, kam slaps, lai nāk, kas grib, lai ņem dzīvības ūdenu bez maksas. Amen. So that's what God wants to give to us. All is gratis. Tas ir tas, ko Dievs vēlās mums dot. Tas ir par brīvu. And St. Paul says in the Ephesians letter, be filled, overfilled with the Holy Spirit. Un Pāvils saka Efeziešiem vēstulē, esiet piepildīti ar Svēto Garu. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. So, have a good meal. Thank you for listening. Paldies. Paldies par klausīšanos. Labu apetīti. Labu apetīti. Amen.